Ar Laima boreliozi daugavpilietinese Bērziņa saslima aptuveni pirms mēneša. Antibiotiku kursa laikā neinformētības dēļ gūti apdegumi no saules un ilgs laiks pavadīts mājās. Tagad sāsinājušās arī iepriekšējās cita veida saslimšanas. Pret ērču encefalītu Inese ir potēta. Uzskata, ka izmaiņas pirmkārt nepieciešamas sistēmā kopumā. Ar mūsu apstākļiem pieraksts bija pēc nedēļas pie ādas ārsta, pēc divām nedēļām pie reumatologa, pēc trim nedēļām pie infektologa. Bet slikti ir tagad. Kur doties? Stāv mājās, tu nezini, ko darīt. Uzrunāšu cilvēkus, lai ir vienmēr uzmanīgi. Ja nu ir kādas locītavu sāpes, tas jau ir laikam iepriekš tas artrīts, kas jau manī dzīvo, viņš ir iekaisis sakarā ar to. Daugavpils slimnīcā novērots, ka nereti pēc ērces koduma, kā iedzīvotāju tā pašu ārstu vidū, ir neziņa. Viņi sajauc tos simptomus, kas attiecas un meningītu uz encefalītu ar saaukstēšanās simptomiem, jo viss sākas ar temperatūru, ar galvas sāpēm, ar vājumu. Nu, beidzās ar ļoti, ļoti sliktām sekām, diemžēl. Tur viskas jau attiecas uz smadzenēm, uz neiroloģiskām saslimšanām. Slimību profilakses un kontroles centra dati liecina, ka 2019. Gadā inficējušies bija 250 cilvēki, pērn 210, šogad vairāk nekā 40. Lielākais gadījumu skaits pēdējos gados reģistrēts Kuldīgas, Talsu, Tukuma, Jelgavas, Rīgas un Liepājas pusēs. Latgales iedzīvotāji vēlētos vairāk informācijas gūt no ārstiem. Kad strādāju uz dzelzceļa, bija jāiziet medicīnisko komisiju. Tur obligāti vajadzēja poti, bet tiklīdz aizgāju pensijā, pat ārsti nekad neteica, ka izdari to. Jo īpaši tagad šajā periodā, kad pati galvenā ir vakcinācija pret COVID. Es esmu potējies, jau laikam 10 gadus to daru. Kāpēc nolēmāt vakcinēties? Esmu no zemnieku saimniecības un sen jau ir pateikts, ka jāvakcinējas. Nav pārāk dārgi, normāli toties pēc tam ne no kā nebaidies. Tomēr mediķu prāt, jau 30 eiro samaksa par vienu poti nav pakabatai katram iedzīvotājam, tāpēc daļai no saslimšanas gadījumiem varētu izvairīties, ja vakcīna pret ērču encefalītu būtu par brīvu visā Latvijas teritorijā, ne tikai endēmiskajos reģionos. Es domāju, tas daudz ko uzlabot, jo īpaši, ja mēs runājam par mūsu iedzīvotāju maksātspēju, kad viņa tiešām skaita katru centu, protams, tas pasargātu cilvēkus no ielaistām slimībām, ja tiešām tas sava mēra būtu kaut dalē valsts apmaksājums pakalpojums. Mēs esam tikai par, lai tas būtu bezmaksas pasākums, lai cilvēkiem, teiksim, būtu iespēja, vairāk sevi pasargāt. Tas ir pirmais, bet otrais arī cilvēkam pašam ir jāseko līdzi savai veselībai. Vidējie rādītāji valstī liecina, ka ērču aktivitāte mazinās, tomēr Latgalē pieredze ir dažāda. Lūdzes medicīnas centrā pērn noņemtas vairāk nekā 100 ērces, šogad jau 93. Savukārt Daugavpils slimnīcā pēdējos gados vidēji noņemtas 800 līdz 900 ērces. Ļoti visi gaidīja vasaras periodu, līdz ar to tad aktīvāka tā atputas sezona ir sakusies. Nu, diemžēl tas ietekmē savā mērā arī ērču tad statistiku. Ja mēs novērojam jau 5-6 gadu griezumā, tad pēdējie 2 gadi ir tādu strauju pieaugumu. Gan 3-2 reizes vairāk nekā 19. vai no 18. gada. Pirms pandēmijas tā statistika bija nedaudz augstāka, kāda tā ir šobrīd. Šobrīd, teiksim, tie dati ir nedaudz mazāki. Iemesli var būt daudz un dažādi. Cilvēki nemaz nevēlās doties uz slimnīcu. Viņiem liekas, ka paši tiks galā ar piesūkušo ērci. Dodoties mežā dabā, protams, lietot aizsardzības līdzekļus, kas ir ne tikai pret insektiem, bet arī pret ērcēm, un lietot uzvilkt atbilstošu apģērbu, protams, vairāk piesekot savām kājām, lai nav nekādi plikumi. Un atgriežoties mājās, uzreiz pārģērbties un pārbaudīt sevi, vai nav kāds kustodis paņems līdzi. Mediķi atgādina, ka piesūcoties ērcei, svarīgi vērsties tuvākajā medicīnas iestādē. Tāpat jādara arī tad, ja ir kaut mazākās aizdomas par saslimšanu ar kādu no ērču izraisītajām infekcijām.